Jaunpalks ir jauniešu organizācija, un mēs nodarbojamies ar visdažādākām lietām, sakot ar vietējiem projektiem un beidzot ar ārzemju projektiem, kā arī mēs palīdzam jauniešiem atrast viņu sirdslietas, atrast darbu, nopelnīt savu naudiņu, un arī mēs radam to vidi, kurā iesaistās jaunieši, kurā viņi paši attīstas un attīsta to vidi, un viņi ir daļa no tas vides, un jā, mūsu galvenais mērķis ir palīdzēt viņiem attīstīties un darīt to, kas viņiem patīk. Mūsu galvenā unikalitāte ir tāda, ka jaunieši paši dara lietas. Mēs viņus nepiespiežam, mēs viņiem nesakām, ko darīt, mēs viņus atbalstam, mēs viņus, teiksim, tā mentorējam. Mēs atbalstam viņus, arī palīdzam atrast visādus projektus un arī iedodam idejas. Galvenā unikalitāte ir tāda, ka visus pasākumus, visas aktivitātes, projektus, idejas īstenībā paši jaunieši citiem jauniešiem. Jaunieši nāk, viņi atrod savus dombiežus entuziastus. Mums ir meitenes skolnieces, kuras nodibinājuši filozofijas klubu, kur viņas vienkārši satiekās un pārnāk visādus filozofijas jautājumus. Mums ir literatūras klubs, mums ir angļu valodas klubs, mums ir departaments Green Falls, kas atbild par ekoloģiju un ilgspēju. Un viņi organizē bieži visāds arī izbraukumus, kā tīrīt mežu, tīrīt pludmales, arī visāds tādas lietas. To arī paši jaunieši izdomē, ka viņam šī tēma ir aktuāla, būtiski. Viņi uzrakstīja projektu arī ar mūsu palīdzību, European Solidarity Corps, un tagad viņiem arī būs projekts ar Eiropas Savienības atbalstu. Mēs arī nodarbojamies ar Eiropas Savienības projektiem, mēs mācam jauniešu, kā rakstīt Eiropas Savienības apmaiņas jauniešu projektus, un mēs viņiem mācam, mēs arī sūtam jauniešus uz visādiem projektiem. Mums ir ļoti daudz partneru organizāciju visā Eiropā, kas arī meklē brīvprātīgos, gan arī jauniešu visādiem projektiem. Tad mēs arī organizējam visādus festivālus. Viens no pēdējiem tādiem lieliem festivāliem, kas bija Rīgas domas atbalsta, bija sporta festivāls Soļanka, ko uzrakstīja mūsu kolēģis Žeņa, kuram ir 18-19 gadi. Un viņš pats uzrakstīja, pats noorganizēja, visi dabūja visas Rīgas domas atļaujas. Tas arī bija priekš viņa tāds. Tā kā viņš grib, viņš nodarbojas ar sportu, viņš nodarbināja šeit sporta novirzienu, sporta departamentu, lai popularizētu sporta idejas jauniešu vidū, lai iepazītu cilvēks ar visdažādākiem sporta veidiem. Un viņš atrada šo projektu, viņš teica, jā, es gribu uzrakstīt, es gribu novadīt sporta festivālu. Un jā, tas viņam izdevās, mēs viņu atbalstījām. Un jā, būtībā, ja kurš jaunieci var atnākt, viņam ir kāda ideja, es gribu šo izdarīt. Tā kā vai jūs varat man palīdzēt, kā to labāk izdarīt, un mēs viņu noteikti atbalstīsim. Young Folks jaunieši var paņemt tieši visu, ko viņam vajag. Pirmiem tas būs zināšanas vai pieredze, vai arī viņi var dabūt kādu darbu, vai paša noteikšanas, vai paša realizēšana, ka viņi var vispār padomāt vai arī izdomāt, ko viņam tieši vajag sava dzīve un vienu gada laikā vai divus gada laikā šajā mūsu jauniešu vidi viņi var vai pastrādāt, vai arī realizēt kādu savu ideju, vai arī izdomāt kādu projektu vai startupu vai biznesu un dabūt zināšanas, dabūt kādu padomu, tikties ar ekspertiem, tikties ar 100 citiem jauniešiem un, nu, kā es to redzu, paši realizēties. Galvenā lieta, ko viņi šeit iemācās, ir padarīt lietas no idejas līdz realizēšanai. Tā kā tas ir ļoti garš ceļš un vairākumam ir idejas, bet nav līdzekļu vai saprašanas, kā to realizēt. Šī ir tā vieta, kur viņi var realizēt savas idejas, savas mērķus, savas sapņus, atrast atbalstu, atrast domu biedrus un jā, es domāju, ka tas ir tas galvenais, ko viņi iemācās. Es teiktu, ka Jaunpalks jaunieši ir ļoti aktīvi, jo tā viņu vēlme iesaistīties un kļūt par brīvprātīgiem un kaut ko darīt, pat
vairākos gadījumus nesaņemt nekādu atalgojumu. Tas ir apbrīnojami un es teiktu to, ka viņi ir ļoti pozitīvi, jo viņi tic, ka jaunieši var izmainīt nākotni, tieši Latvijas nākotni. Un ja es ļoti bieži ar viņiem komunicēju un arī strādāju un pasniedzu kaut ko jauniešiem, un es redzu, ka tā ir ļoti nu, tāda citādāka paudze. Man liekas, ka ja viņi kaut ko izdomās, tad viņiem viss izdosies, viņi ir ļoti mērķtiecīgi arī. Galvenais, lai būtu jaunieši vai līderi, kuri grib darīt tāpat kā mēs atbalstīsim un palīdzēsim ar visu, ko vajag.